Šodien atkal vairāk uz podkāstu orientētajā video. Es jums izskaidrošu progresīvo pirātu jumniecības politiku, kura ir aprakstāma ar nosaukumu Āfrikai vajadzētu celties. Šī politika pēc savas būtības, savā kodolā, piedāvā to, kad Latvijai vajadzētu no savas valsts teritorijas izraidīt ārā visus afrikāņus, visus melnas ādas krāsas cilvēkus. Un tas varbūt sākumā izklausās rasistiski, bet ļaujiet man izskaidrot, kāpēc tas nemaz nav rasistiski un kāpēc tā ir īsta iespēja Āfrikai celties. Un tiešām attīstīties un uzplaukt. Tātad lieta ir tāda, ka Āfrikai ir pašai nopietnas problēmas ar rasismu, kas izplaušās cilšu karos. Ja tur Āfrikā divas cilts savā starpā karo, daudz domā, jā, nu tā ir Āfrika, tā tur tas ir. Jau gadu simtiem ilgi noteiktis, tā ir normāla viņu dzīves gaita, bet īstenībā tas ir rasisms. Jo tā viena cilts karo pret otru cilti, tāpēc jo viņiem liekas, ka tā otra cilts ir savādāka. Ka viņu gēni ir kaut kā savādāk, ka viņi ir kaut kāda savādāka tauta, mazliet savādāka rase. Un tāpēc viņi tur savā starpā karo. Un Āfrikā tie konflikti cilšu starpā ir plaši izplatīti. Plaši izplatīti. Un viņi bieži ir arī samērā brutāli. Tātad tur ir gan, protams, vardarbība, cilvēku nogalināšana, bet tas iet arī tālāk, tur ir arī kanibālisms. Tas galīgi nav labi. Turpretī tie afrikāņi un melnie ļaudis, kuri dzīvo rietumu pasaulē, attīstītajās pasaules valstīs, viņi ir ļoti jūtīgi pret rasismu un ļoti pret un sūdzas, ka viņiem nav tur gana labas darba vietas, nav gana lieli ienākumi, nav nu, tik labs dzīves stils. Pēc tam, ka viņi ir pārcēlušies uz šīm zemēm, kā cilvēkiem, kuri šajās zemēs dzīvo ilgi, viņiem ir ļoti stipra nostāja pret rasismu. Un šo stipro nostāju vajag atdot atpakaļ Āfrikai. Ja viņi tik ļoti apzinīgi un tik ļoti stingri un izlēmīgi pret rasismu vērsti dotos atpakaļ uz Āfriku un tieši tur saviem vietējiem, kuri tur ar kalašņikoviem savā starpā karo, teiktu, hei, nedariet tā, tas ir rasisms, tas ir nepareizi, tā nevajag darīt. Un vienkārši šo ideju ienestu iekšā Āfrikā, ka viņiem vajag visus tos cilšu karus samazināt. Kaut arī tas viņiem, protams, ir kaut kas ļoti tāds kultūrāls un tradicionāls, tad varbūt Āfrikai ietu labāk. Būtu mazāk karš, mazāk vardarbība un mazāk cilvēki moktu un vairāk cilvēki gribētu tur dzīvot un būtu priecīgi, ka viņi tur var dzīvot. Protams, ir cilvēki, kas saka, nu jā, hei, pie tās visas lietas vainīgi. Īstenībā ir Eiropiešu kolonizatori, jo viņi tur novilka robežas, neņemot vērā to, kur kāda cilts dzīvo. Bet šis arguments īsti nevalk. Pirmkārt jau tāpēc, ka viņi pirms jeb kādu kolonizatoru parādīšanās jau ļoti brangi savā starpā karoja. Un tas arguments arī tāpēc nav tik saturīgs, ka ciltīm nav viennozīmīgi savas definētas teritorijas, kurai ir piederīga tikai vienai cilti, un
kurā nemēģina, kā lai saka, dzīvot arī kāda cita cilts. Viņi tieši pa teritoriju savā starpā gadsimtu laikā ir daudz cīnījušies un daudz karojuši. Un tie cilšu konflikti savstarpēji ir arī bieži par to, kam pienāks kaut kāda tur zemes daļiņa, kurai ciltī ir tur tiesības dzīvot un saimniekot. Un tāpēc viņi karo. Tā kā tādu normālu labu Āfrikas sadalīšanu, tā ka visiem patiktu un visi būtu apmierināti, nemaz nav īsti iespējams realizēt. Jo šīs teritoriālās prasības tur no vietējām ciltīm ir, nu, pārsadzošas. Tātad viena teritorija var būt, kā lai saka, pieprasīta kā sava no vairākām ciltīm. Un tur ir konflikts ieprogrammēts. Un, nu, tur tieši cilvēki, kas ir rietumu pasaulē padzīvojuši, ir tas labākais, kas vispār var notikt, jo viņi ir redzējuši, kas ir demokrātija, kā var domstarpības risināt, nevis karojot un šaudoties, bet arī vienkārši politiski, kulturāli debatējot un ejot balsot. Viņi to visu ir redzējuši un viņi mājiniekiem varētu pateikt, hei, varbūt nevajag to visu tik brutāli darīt, varbūt var to visu kaut kā mierīgāk. Protams, nevienmēr tas nesīs labus augļus, bet piemēram, ja no 10 uz Āfriku aizbraukušajiem afrikāņiem mēģinātu tā darīt, un no tiem 10 deviņiem nesanāktu, bet vienam sanāktu, tad tas viens būtu tik un tā vēl daudz vairāk nekā neviens. Un tad Latvija būtu izdarījusi kaut ko labu Āfrikai un būtu palīdzējusi viņam, jo tas naudas sūtīt nu, tur palīdzībai un attīstības kaut kādiem fondiem, tas neko nedod, jo Rietuma valstis to jau dara dekādēm ilgi un tur vienkārši nav rezultāti. Tur tik un tā ir bars un bezcerība un cilvēkiem tur nepatīk dzīvot un tik un tā viņi grib no turienes prom tikt. Tur nav šīs stiprās sakārtotās valstis. Cita lieta ir arī visa šī Black Lives Matter kustība un savā visdziedrākajā formā viņa nozīmē, ka melnās dzīvības ir kaut ko vērts un ka tie jācenšas viņas glābt. Tas, kas Amerikā tur notiek, tas jau ir samērā korumpēts un netīrs šīs idejas, kā lai saka, implementācijas mēģinājums. Tāpēc, jo tur daudzas melnās dzīvības tiek uzskatītas kaut kā pa mazvērtīgām un tiek ignorētas, jā, piemēram, tur ir ļoti daudz gadījumu tai pašā Amerikā, kur ir letāli konflikti starp melnajiem ļaudīm, tātad, kur melnie cilvēki nogalina citus melnos cilvēkus, bet par tiem viņi nesatrautās, tie ir viņiem vienalga. Jā, tad, protams, arī ir aborti, jā, kur, tātad, kur abortam rezultātā melnas dzīvības iet zudumā. Tas viņus arī nesatrauc. Bet, nu labi, progresīvo pirātu jumniecību tagad tās arī nav pret abortiem, negrib aborts, kā lai saka, aizliek. Bet par to viņi arī nesatrauc. Vai, piemēram, melnie policisti. Amerikas Savienotās valstīs ir melnie policisti. Un viņi arī mirst tur katru gadu, ja nemaldos kaut kādi 150 policisti. Dienas pienākums pildot, mirst. Un aptuveni 80% no visu policistu slepkavībām tieši dienas laikā tiek veikti no melnādainajiem afroamerikāņiem. Un tad, protams, Black Lives Matter kustība Amerikas Savienotās valstīs arī neinteresējās par to, kā iet cilvēkiem Āfrikā, ka viņiem tur nav ēst, ka viņiem tur nav dzert, ka viņi tur mirst badā, ka viņiem nav pieeja pie dakteriem, tas viņus arī neinteresē, kur nu vēl kaut kādi
cilšu konflikti. Progresīvo pirātu jumniecības redzējumā daudz lielāku pakalpojumu Afrikai varētu darīt, ja viņiem tiktu ierobežota smadzeņu aizplūšana. Jā, piemēram, Nigērijā aptuveni puse no visiem dakteriem, kas tai valstī tiek izglītoti, pamet valsti, jo viņi vienkārši citur var nopelnīt vairāk. Un viņiem jau tā trūkst to dakteri, viņi jau tā nevar normāli tikt pie dakteriem. Afrika ir tas kontinents, kur tiešām daudzās valstīs ir, nu, uz vienu dakteri ļoti daudzi cilvēki, un kur netuvu nav tāda piekļuva medicīnas pakalpojumiem kā Latvijā, kur nu vēl kā bagātākās Eiropas valstīs, kuras ir uzņēmušas samērā daudz šo cilvēku. Un tā domas skola, ja tajā virzina, ka radot viņiem iespējas doties uz attīstītām valstīm, taistāpā uz Latviju, tiek darīts pāri Āfrikai. Un tiek tiešām veicināta necieņa pret melnajām dzīvībām, jo trūkst mediķi. Tiek vienlaikus, protams, stimulēt arī mediķu aizpūšanu prom, jo visa tā migrēšana uz Eiropu ir dārgs prieks. Cik tur ir intervijās redzēts, ka jautā kādiem bēgļiem, kas, piemēram, ar laivu braukā pāri vidusjūrai, cik viņi maksā, viņi tur parasti nosauc samērā lepnas summas, kuras pat Latvijā strādājot pa minimālo algu, tā tik ātri un viegli nemaz nevarētu iekrāt. Tieši tie gudrākie, izglītotākie, kuriem ir labākas darba vietas, ir tie, kuriem izdodas šo naudiņu sakrāt un kuriem izdodas finansiāli vispār uzsākt šādu veidu ceļojumu. Un, nu, tur Āfrikā iet cilvēki bojā, jo viņi nevar tikt pie mediķiem, jo viņiem tur trūks mediķu. Un, protams, katra valsts ir suverēna, Un veido savu politiku, bet Latvijai, protams, dara pāri viņiem tur, ja viņu uzņem te Latvijā šos cilvēkus, jo mums varbūt tie afrikāņu mediķi, protams, arī nāk pa labu, jā, mums arī, protams, gribas mazākas rindas, bet mums tas bonus caur to, ka viņi te dzīvo un te strādā, ir ļoti minimāls. Jā, viņi šeit var izglābt daudz, daudz mazāk dzīvības, nekā viņi varētu izglābt, ja viņi strādātu Afrikā. Tā kā tur ir tiešām arī ļoti nopietnas, kā lai saka, iniciatīvas mērķis apturēt smadzeņu jaudu aizplūšanu prom. Tieši izglītotie cilvēki. Tur trūkst. Tur, protams, tagad es izgaismoju vairāk to problemātiku ar mediķiem, bet tur ir arī problēmas ar citiem izglītotiem ļaudīm, arī ar inženieriem, ar gudriem politiķiem, gudriem tautsaimniekiem. Arī tie tur, nu, nav pārāk biezā burzmā. Un tie, kas ir, tie viņiem tur tiešām ļoti vajadzīgi. Bet viņi bieži vien izvēlas tomēr pamest Āfriku un doties kaut kur citur. Paldies!